Good morning. Good morning, excellences, dear colleagues, Labrīt, dear labrīt, friends, ekscelences, dear dargie experts, kolēģi, draugi, established and eksperti, young. Great to see you all here. This jau is the presentation atzīti of the un annual, jauni. Latvian Ir Foreign lieliski and jūs Security redzēt Policy šeit Yearbook Latvijas of ārējās un 2024 drošības politikas edition. gada This is grāmatas the 11th 2024 book, pasākumā, that we are un tā presenting. jau It's ir a long time 11. ago, gada in a grāmata, ko mēs very prezentējam, nice and cozy 2013 we started this un pirmā project, 2013. but, bija, kad has sākām survived šo so far, projektu. and we really hope that at least another 11 Un years mēs arī we ļoti can ceram, continue. ka vēl vismaz We have 11 gadi wonderful mums speakers ir and priekšā. presenters today, so I'm not gonna Mums ir brīnišķīgi give any runātāji un long speeches, prezentētāji, just un do es the obligatory, nerunāšu mandatory ilgi, thank yous. bet tikai And, first of all and foremost importantly, obligātās Ministry of Foreign pateicības Affairs of the izteikšu Republic of Latvia pirmkārt for supporting this project, Latvijas Republikas ārlietu Saima, ministrijai par šī projekta looking if we atbalstu have, Latvijas Saima Republikas representative saimai, at the moment in the house. un Thanks paskatos, to vai some of ir those arī as well. pārstāvi. Friedricha Eberta fonds, tieši tāpat nenovērtējams partneris šīs gada grāmatas tapšanā. Un šī projekta dvēsele galvenais koordinators Sintija Broka, un tas ir vēl viens jūsu sasniegums, ne tikai tas, ka esat autore rakstam grāmatā, bet arī visa projekta vadībā. Tik daudz autoriem paldies, kas ir šeit, daži no viņiem būs arī panelī, daži no viņiem sēž auditorijā, varam apmainīties ar jautājumiem, pārdomām un arī pēc sesijas aprunāties pēc paša pasākuma un pēc kafijas un uzkodām. Un, protams, ka vēl vēlos izteikt lielu pateicību visiem valodas redaktoriem, maketētājiem, tiem, ko mēs parasti izlaižam atklāšanas runās. Bez jums arī šis darbs nebūtu tik lasāms un pieejams. Un ar to es gribu dot vārdu šobrīd Latvijas Republikas ārlietu ministram, doktoram Kariņa kungam. Un jūsu uzrunai par to, kā pasaule izskatās no ārlietu ministrijas skatu punkta. Un tad pavisam īs jautājumu un atbilžu sesija, 2-3 jautājumi, tad sāksim tos arī gatavot. Paldies liels, labrīt visiem. Esmu priecīgs būt šeit. Pagājušajā nedēļā bija ārpolitikas nedēļa mūsu valstī, liela, kuras kulminācijā, zināmā mērā, tas rezultējās ar diskusijām parlamentā ļoti ilgām, un šajās debatēs bija interesanti klausīties koalīciju un opozīciju. Un mums tas atklāja to, ka mums nav radikāli atšķirīgu viedokļu par to, kā būtu jāattīstās mūsu ārpolitikai, kas iespējams ir reti, kad ir vienota pozīcija. Neatkarīgi no tā, no kāda politiskā spektra nāk konkrētie politiķi. Kaut arī politiski monolīti mēs neesam, bet tas ir arī tāpēc, ka Krievija karo pret kaimiņu valsti, un mūsu valsts arī ir Krievijas kaimiņu valsts. Tas patiešām arī palīdz sakoncentrēt domas, prātus un viedokļus. Attiecībā uz gada grāmatu man ir bijusi privilēģija ar to iepazīties, bet neesmu redzējis izdrukātu, bet vienā no rakstiem, aptuveni 100. vai 100. lappusēs, es būtu ielicis nedaudz ātrāk grāmatā, bet ir 2 autori, es neatceros, 2 raksti ar autoriem, kurus es neatceros. Par to atvainojos, un jūs atpazīsiet, bet tur ir runa par to, kā noturēt ārpolitiku mainīgos apstākļos. Un, manuprāt, tas ir īpaši svarīgi tādām valstīm kā mūsu, jo ārējie apstākļi šobrīd ir nemierīgi.
Arī šorīt ASV Jordānā darbības veids un tuvajos austrumos. Un teiksim tā, šie centieni un darbības nepaliek šaurāki, bet gan tieši otrādi. Šobrīd karš arī Ukrainā notiek un darbības paplašinās un nav nekādu indikāciju par to, ka Krievija tieši otrādi ir indikācijas par to, ka viņi palielina tēriņus militārajai nozarei un viņi cenšas vēl vairāk gūt panākumus. Irāna pavisam noteikti nemazina intensitāti arī ar starpniekiem. Pēkšņi piemirsu vārdu angļu valodā. Jūs arī labāk par mani zinām, jo domāju arī vairākās valodās. Un ar šīm sarkanajā jūrā norisēm caur starpniekiem, un tas reģionu negatīvi ietekmē, palielināsies cena, kas ir neizbēgami, un mēs lasām, ka Eiropas dienvidos tas ir trieciens augļu un dārzeņu eksportētājiem, jo viņi arī izmanto gaisa transportu, un gaisa transports ir dārgāks nekā jūras transports. Savukārt jūras transports šobrīd tiek skarts ar šiem konfliktiem, līdz ar to būtībā tiks pārpludināts tirgus, un mēs varbūt pat īstermiņā redzēsim, kā samazināsies cena noteiktām vienībām, bet katrā ziņā tas ir satricinājums, un satricinājums uzņēmējdarbībai tas ir slikti. Tad vēl ir Āfrikas reģions, un cilvēki varbūt tik daudz nepievērš tam uzmanību. Blinkena kungs arī ir pa Atlantijas jūras krastu, ir apmeklējis valstis reģionā, lai runātu par to, runātu par aktualitātēm arī Āfrikas Atlantijas okeāna krastā. Un tad mums ir Ziemeļkoreja, kas aiziet no mērķa apvienoties ar dienvidiem, un tas ir tieši tas, analītiķi arī runā par to, ka tas ir tas, ko darīja viņa vectēvs, kad viņš izvēlējās karot, un tas norāda uz kaut ko līdzīgu. Mums nav atbildes skaidrs, kāds ir Ziemeļkorejas līdera mērķis, bet tomēr šīs attiecības pasliktinās, maigi sakot, un tas vispār var kļūt arī bīstami, ņemot vērā kodola draudus, kādi eksistē no Ziemeļkorejas puses. Un tad ir Ķīna un Taivāna. Esam šajā jautājumā pieliekam arī ASV attieksmi un Ķīna attiecībā uz tirdzniecību. Šo visu saliekot kopā ir pieaugoša nestabilitāte. Savukārt tādās valstīs kā mūsu, relatīvi mazā valstī, kaut arī lepnā, mēs varam pastāvēt tik ilgi, cik pasaulē pastāv tiesiskums. Ja tas kādreiz netiek vairs ievērots, likumi netiek ievēroti, tad tas nozīmēs relatīvi mazām neatkarīgām valstīm, tas nozīmēs grūtus laikus, jo kā mēs varam saglabāt savu neatkarību, ja nepastāv likuma un tiesiskuma, jo alternatīva tam ir spēks. Ir spēka likums, redzam, ka tādā veidā rīkojas Krievija, citi režīmi, un parasti tas tiek kodēts vai noslēpts ar multipolāru pasauli, paziņojumiem par to, bet patiesībā tas ir pretēji likumu un noteikumu ievērošanai. Tas ir tā kā būs noteikumi, bet mūsu būs svarīgākie, un tie būs spēka likumi.
Šādos apstākļos ir neiespējami tādām valstīm kā mūsu dzīvot stabilitātē, mierā, un šobrīd mēs esam tādos apstākļos, bet atslēga tam, lai turpinātu būt droši, ir asociācijas, organizācijas, ANO, drošības padome. Tajā ir daudz kļūmju, un tā ir tik un tā ļoti svarīga iestāde. Eiropas Savienība, NATO mums ir ļoti tuvas, un tās funkcionē arī ar izaicinājumiem. Šobrīd arī tiek ratificēta Zviedrijas iestāšanās, runa ir par NATO, un tad pēdējais parlaments, kam ir jāpieņem tāds lēmums, ir Ungārija. Un līdz ar to NATO arī pēc Somijas pievienošanās tieši paplašinās un paplašināsies vēl vairāk. Nodrošināt to, ka būs arī Zviedrija, tas uzlabos drošības situāciju arī Latvijā, jo runājot militārās kategorijās, tad Baltijas jūra kļūs par NATO iekšējo jūru, kam ir nozīme arī Baltijas valstu drošībā. To mēs jau esam apsprieduši ar ģenerāli Kavalī un militāristiem ASV un NATO spēku vadītājs Eiropā. Tas ir ļoti pozitīvi Eiropas Savienībai. Un šobrīd mēs esam vēl vienas paplašināšanas procesā, tieši tāpat iestāšanās sarunas ar Ukrainu, tas ir ļoti pozitīvi, jo mēs runājam par to, kā mēs varam attīstīties un augt. Protams, ka tas nāk ar izaicinājumiem, un tomēr tas nozīmē to, ka Eiropa neskatās tikai uz iekšu un neaizslēdzas, bet gan tieši pretēji. Eiropas padome, kā strādā, un mana personīgā atbilde ir, ka jā, ka es atbalstu. Savukārt, šobrīd jau problemātiski ir tas, ka jebkura valsts var uzlikt veto tiesības finanšu palīdzībai Ukrainai, piemēram, kā tagad tas notiek ar Ungāriju, vēl joprojām nav apstiprināts Eiropas Savienības finansējums. 26 valsts vēlas doties uz priekšu, bet viena saka ne, un viņiem ir veto tiesības. Tāpēc mums visticamāk būs jādomā par to, kādas mums ir procedūras un kāda ir iespējama cita kārtība tā nobalsošanai bez pilnīgas vienbalsības. Un ir jādomā par to, kā padarīt spēcīgāku savienību, jo spēcīgāka ir savienība, jo vairāk mēs esam pasargāti. Strādāt kopā ar NATO, Eiropas Savienību, un te runa ir par transatlantisko aliansi, tas ir ļoti svarīgi, protams, ne tikai Latvijai, bet arī visai Eiropas drošībai. Eiropas drošība šobrīd par to atbild arī ASV. Kopš arī 1945. gada, vai mums tas patīk vai nē, bet tas ir fakts. Un ASV militārie tēriņi un militārā nozare vienkārši vēl nav pilnībā pārņēmusi iekšējos drošības pienākumus Eiropā. Un tā sarežģītība ir tajā, ka tā nav pilnībā vēl pārgājusi federalizācijā. Tāpēc iespējams tas pat ir neiespējami bez tās izveidot vienotu militāro kompleksu. Debates par to, sarunas par to ir bijušas, par federālo vienības izveidi, un ir bijis tam arī paredzēts budžets. Bet Eiropa vispār nerunā par federālismu, bet savukārt tas, kas visas mūsu militārās nozares jomas apvieno, ir NATO. Līdz ar to šī NATO ir saikne starp Ziemeļameriku un Ziemeļamerikai. Tā ir viena no galvenajām prioritātēm. Vēl es varu spekulēt par demokrātijas procesiem.
dažādās valstīs, bet varbūt, ka to nevajadzētu. Tomēr tas, ko es varu pateikt, ka bailes cilvēkiem ir no tā, ka lietas mainīsies radikāli. Bet es nevisai piekrītu tam, ka tas radikāli kaut kas mainīsies, bet gan te runa ir par tikai citu spēlētāju personīgajām interesēm. Es neredzu radikālas negatīvas pārmaiņas neatkarīgi no tā, kas notiek vienā vai citā valstī un vienas vai citas valsts vēlēšanās. Tomēr mums ir jāpatur prātā, kā lietas var attīstīties un mainīties. Es uzskatu, ka šobrīd Eiropai ir laiks tiešām sākt uzdot un risināt svarīgus un grūtus jautājumus, vai mums vajadzētu federalizēties. Es domāju, ka tas ir tieši tas jautājums, kas mums ir jāuzdod sev. Jo ilgtermiņā ASV visticamāk gribēs pārvietot vairāk savus resursus arī Klusā okeāna reģionā. Un tāpēc argumentācija ir tāda, ka Eiropa ir spēcīga, spējīga, labklājīga, un mums ir iekšēja kapacitāte arī sevi aizstāvēt pozitīvā veidā, bet kā mēs to varam darīt koordinēt? Es teiktu, ka bez federālisma es neredzu nekādu ceļu vai iespēju izveidot Eiropas armiju. Un savukārt, ja mēs gribam Eiropas armiju, tad ir jārunā par federalizāciju, bet mēs par to nerunājam. Tāpēc mums ir jāstrādā pie tā, lai stiprinātu Eiropas aizsardzības nozari, cik vien mēs varam. Tieši tāpat runājam par dažādu ieroču savstarpējo sastatāmību. 155 šāviņi, ja tie ir ražoti Eiropā, vai tie būtu vācu, franču vai britu, tad tiem ir jābūt pielietojumiem. Tas ir kā telefona lādētājs. Mēs esam strādājuši 10 gadus, lai visā Eiropā būtu vienots standarts, jebkuras ierīces uzlādē, bet arī vēl neesam nonākuši pie tā, un tas arī ir izaicinājums, un tāds pats ir arī militārajā nozarē. Savas pārdomas es noslēgšu ar šo, bet vēlreiz atgriežoties pie gada grāmatas, tad tur ir vairāki raksti, ko ir sarakstījuši tiešām gudri cilvēki, kas ir apskatījuši dažādus aspektus par, piemēram, tādām mazām valstīm kā mūsu, un par to, kā mums jāizstrādā mūsu ārpolitika, ņemot vērā realitātes, kādas ir šobrīd, un es uzskatu, ka to var izdarīt, mēs to darām, un nākotne mums neizskatās slikti vai blāvi, bet te ir gudri jāargumentē, un tas būs nepieciešams vēl, un būs nepieciešams arī pielāgoties jaunajām aktualitātēm. Tas ir ticis darīts pirms tam, mēs šobrīd esam pārmaiņu procesā, un es arī uzskatu, ka mēs to spēsim noturēt arī nākotnē. Paldies, Kariņa kungs. Lieliska runa, skaidrojums, pārdomas par to, kā mēs redzam pasauli šobrīd. Tagad mums ir pavisam neliels mirklis arī vēl jautājumiem un atbildēm, bet vēl viena lieta. Es pamanīju, iepriekšējais ārlietu ministrs Eiropas Savienības jautājumos vairāk runāja par vai arī sliecās uz starpvaldību sistēmu, bet jūs runājat par federālismu kā Eiropas integrāciju. Te ir runa par to, ka mēs neesam pat to diskutējuši manā politiskajā partijā. Pat tik ļoti. Tā ir vienkārši tāda pārliecība, kas manī aizvien attīstās un pieaug. Es neiesaku, ka tas būtu galvenā saruna vispār, kura tagad ir jāvada, bet iespējams tas ir tikai mans viedoklis. Bet tie, kuri runā par Eiropas spēcīgāku militārismu un pat izmanto Eiropas armija formulējumu, tad es varu pateikt, ka tas ir iespējams tikai federālā sistēmā. Ja mēs vēlamies to attīstīt, tad šo sarunu, tad federālisms, un tas ir labs virziens, kurā doties. Kolēģi, jautājumi, vai arī jūs atstāsiet tos citai reizei? Izraēlas vēstniece.
Thank you, Minister, for a very broad overview. Paldies, I agree ministra with you kungs, that we par live in very plašu turbulent pārskatu, un es arī times. piekrītu jums, ka mēs And, as you dzīvojam mentioned, our satricinājuma region pilnā is very laikā. turbulent at the moment, and Iran Tieši tāpat kā is zināt, definitely mūsu behind reģions so un many Irāna actors in our pavisam region. noteikti I was wondering, stāv aiz tik how do you daudz see what is the dažādiem best way aktoriem, to bet limit kā jums Iran's šķiet, kas ir labākais regional veids, ambitions and kā its instability ierobežot that is, Irānas reģionālās sowing in the ambīcijas region? un to And the other question I was nestabilitāti, kādu wondering tā is sēj? about, you were Un mentioning the vēl UN viens and the jautājums ir, many jūs pieminējāt flaws in arī the ANO, UN, despite its un arī importance that we all agree upon. dažādas And only trūkumus, recently kādi we tur ir, un saw ir svarīgi, that ka mums par tiem ir jāvienojas. in UNRWA Un pavisam in nesen mēs Palestine, redzējām, some ka employees Palestīnā were directly involved in Hamas massacre, and daži therefore already darbinieki bija 11 or iesaistīti 12 Hamas countries slaktiņos, un ir announced that they're 11 going to vai suspend their 12 funds to valstis ir UNRWA. I was wondering, paziņojušas, ka including Baltic states, viņi tātad Lithuania and pārtrauc Estonia. I was wondering finansēt. if this is something Latvia is also considering. Thank you. Vai Latvija arī apsver tātad pārstāt finansēt Palestīnai palīdzību no ANO puses, un bija runa par Baltijas valstīm, kā Lietuva un Igaunija jau to ir izdarījušas? Jā, mēs pārtraucam šo ikgadējo maksājumu, kaut arī tas ir relatīvi neliels, bet tas netiks maksāts turpmāk, līdz situācija noskaidrojas. Ja šīs apsūdzības tās ir patiesas, tad tas ir, to noteikti tad mēs nevaram atbalstīt turpmāk, un tāda pozīcija ir pilnīgi skaidra. Vēl arī runa ir par to, ka jūs ar šo jautājumu man liekat staigāt pa ļoti plānu ledu, kāds tagad ārā ir laiks +2 grādi. Bet runa ir par jūsu reģionu, un es tomēr pamēģināšu un atklāšu, ka manas valdības pozīcija ir pilnīgi atbalsts Izraēlai, tiesības aizstāvēties pret teroristiem, Hamas, brutāls uzbrukums 7. oktobrī, un mēs esam zaudējuši arī Latvijas pilsoni, kuru nogalināja mūzikas festivālā. Un mēs arī pieprasām ķīlnieku atbrīvošanu. Tas viss ir tas, kas arī rezonē mūsu sabiedrībā. Bet tomēr mēs esam arī iespējams klusībā pārliecināti, ka vienīgais, kā mēs varam nodrošināt mieru un drošību jūsu reģionā, ir tik un tā ar neatkarīgu Palestīnas valsti, jo bez tā ir ļoti grūti pamanīt, kas vispār varētu mazināt terorismu kā tādu reģionā, jo tā ir tāda ideoloģija. Tas vienmēr ceļās no dusmām, no neizpratnes, frustrācijas, un tas vienmēr ir ar šādām emocijām. Bez Palestīnas valsts ir ļoti grūti redzēt, kā to varētu novērst. Mēs varam iedomāties, kā Izraēla iznīcina Hamas, kā militāru veidojumu, bet bez nākamā soļa būs dziļi traumēti jaunieši, bērni, nākamā paudze, ne tikai Gazas reģionā, bet arī plašākā pasaulē, kuri redzēs tādu netaisnības sajūtu un jutīsies, un iespējams būs nākamās teroristu organizācijas ar citiem nosaukumiem, bet ar līdzīgām taktikām. Un mēs pilnībā nesaprotam arī jūsu valdības vai pateikto, ka par to ir parūpējušies arī ārlietu ministram un arī citiem Eiropas valstu ārlietu ministriem. Es esmu jautājis par to loģiku vai arī par motivāciju. Es kādu arī no tuvu kolēģi gribu saprast. Ja mēs runājam par Irānu, tad es nenovēroju tik daudz Irānas darbības vai motivācijas, bet vairāk vēroju Krieviju un ministrijā un tādas zināšanas, kādas mums ir, vai arī šeit klātesoši. Ar savām zināšanām es teiktu, ka diezgan maz ir tādu cilvēku, kuri izprot Irānu ļoti labi.
Bet tā vispārīgi runājot, tie pasaules huligāni ir diezgan līdzīgi. Vai mēs tos saucam par islāma revolūciju vai Irānu, kā to šobrīd nosauc, vai arī tā ir Krievija vai Ziemeļkoreja, vai varbūt kādi citi, vai kādas citas darbojošās puses. Un ir aspekti, kas ir psiholoģiski, tieši tāpat tie attiecas uz jebkuru pagalmu, skolas pagalmu visā pasaulē. Tā tad ir huligāni, ir tie, kas citus aiztiek, kas ir vāji. Un līdz ar to uztvere par to, kas ir vājš, un ja mēs huligāniem savukārt stājamies pretī, pieceļamies, tad tāds princips strādās arī, ja tas strādā, kā es uzskatu, pret Krieviju, tad pret Irānu tieši tāpat. Šobrīd Vidusjūras reģionā dislocētās spējas, gaisa spējas, militārās spējas parāda to, ka jā, varbūt jūs gribat cīņu, tad varbūt paskatieties, varbūt tā cīņa nebeigsies ar to, ar ko jūs sagaidāt vai gribētu. Tādā veidā, iespējams, novēršot to, lai Irānai nebūtu vēlmes tomēr likt pārāk augstas likmes. Un it kā, vai es nedomāju, ka, protams, ka šobrīd militārajās aprindās kāds domā, ka jau tagad veiktais trieciens nav pietiekami spēcīgs, bet, ja mēs tātad runājam par tādu pārskatu un perspektīvām. Paldies, ka runājāt par šo potenciālo eskalācijas risku. Un Jēgermaņa kungam tad ir arī otrs jautājums. Jau arī iepazīstinājāt ar mani, ministra kungs, jūs runājāt par uz noteikumiem balstītu kārtību. Which support this rules-based order, and then there is the rest. Ir 1 miljards cilvēku, kas atbalsta uz noteikumiem balstītu kārtību, un tad ir pārējie. Latvija tieši tāpat ir izvērsta Latvijas kampaņa drošības padomē. Tas ir ļoti saistīts ar jautājumu, kāds man bija. Paldies, esmu Polijas vēstniece, un paldies par interesantu debati. Un paldies arī par debati pagājušajā nedēļas ceturtdien. Es arī noklausījos to tiešām ilgas stundas. Tā bija ļoti interesanta. Bet es vēlējos atzīmēt to, ka vairākas reizes tika pieminēts, ka NATO un Eiropas Savienība ka tie ir formāti, pateicoties kuriem Latvija ir drošā pozīcijā attiecībā uz to, kas notiek īpaši runājot par dažādajiem konfliktiem un norisēm pasaulē. Protams, runa ir par Krievijas agresiju Ukrainā. Tostarp. Un mums šogad ir arī svarīga gada diena. Es arī pierakstīju, bet man ir problēma runāt vairākās valodās vai 2 valodās. Tā ir iestāšanās Eiropas Savienībā jubileja, un tad šajā svarīgajā gadā, un tīpaši tas ir svarīgs ārlietu ministrijai, un mēs, un arī Polijai un mūsu reģionam, tā ir tiešām, tas ir svarīgs gads. Uz noteikumiem balstīta kārtība 1 miljards cilvēku, es teiktu 2 miljardi. Ja mēs ieskaitām Indiju, tad tas jau ir miljards, un tad visi pārējie, tad cerams, kopā saskaitot ir miljards. Tad patiesībā 400, 300, tāds aprēķins par ASV, par Eiropu, un tad mēs vēl pieskaitām. Es domāju, ka tas ir pat īstenībā vairāk nekā 2 miljardi.
bet vairāk ir to, kas dzīvo ārpus nekā iekšpus šādām vērtībām. Tas arī parāda to, kur ir nevienlīdzība labklājībā, izglītībā, un tas ir tādā veidā savstarpēji saistīts. Un tad vēl mums ir ANO un drošības padome, kur Latvija piesakās arī 25. gadā, un mums ir arī īpašs vēstnieks, kas arī runā par atbalstu no partneriem. Ko maza vai liela vai jebkāda valsts šajā formātā var izdarīt, ir padarīt savu balsi skaļāku, un tā ir tā iespēja, ko arī politikā pieredzē. Esmu pieredzējis, ja jums ir iespēja savu balsi, lai tā izskanētu skaļāk, tad jums ir iespēja. Tas ir arī tas, ko man tēvs ieteica, kad biju jauns. Es, piemēram, gribēju pieteikties universitātei, un es domāju, varbūt man nepieteiks, es gribēju pieteikties arī stipendijai, tāpēc, ka, bet man tās nebija, bet es zināju, ka tur ir ļoti augsts konkurss, un mans tēvs man teica, ja tev tās šobrīd nav, tev taču tās šobrīd nav. Es teicu, jā, nav, bet viss, ko tu vari zaudēt, tātad, ja tev jau tagad tās nav, tad, un arī tas varbūt nav galvenais. Tomēr runa šeit ir par to, ka ja tev nav iespējas, vai arī tu neizmanto iespēju, tad tu tik un tā neko neietekmēsi. Mūsu valstī, tādām valstīm kā mūsu, mēs jau esam NATO arī pierādījuši, un arī Eiropas Savienībā pierādījuši, ka mūsu balsī ir nozīme. Es to esmu pieredzējis pats, un pilnīgi tieši vairāk nekā 5 gadu garumā esmu redzējis, kā tas strādā. Esmu redzējis, kā argumenti sākotnēji nenostrādā, bet pēc tam 2022. gada martā garas debates 2-3 dienas Parīzē, kas mums bija par to, kā mēs, kā Baltijas valsts, kā Polija, runāja par durvju atvēršanu Ukrainai, Eiropas Savienībai pievienoties, bet pārējie. Un pēc 3 mēnešiem, jūnijā, savukārt mums jau bija formulējums, un es pat neatceros, bet tas bija formulējums vismaz, ka mēs redzam šo te ceļu. Tātad mēs bijām pārliecināti, un vēl pēc 6 mēnešiem ir pieņemts lēmums patiesībā atvērt sarunām. Līdz ar to sēdēt pie galda jau ir svarīgākais. Un tad arī šīs krēslas tur pie galda ir jāizmanto. Ja mēs to neizmantosim, tad vienkārši, kā Pildegovičs kungs ir teicis, vai arī tad viņa laiks būtu izšķiest. Bet nē, mēs sēdēsim tur pie galda uz tā krēsla un izmantosim iespēju. Un tā būs iespēja katrā ziņā. 20 gadi kopš esam pievienojušies Eiropas Savienībai un NATO. Jā, ļoti nozīmīgi, un mūsu budžetam tas ir devis ļoti daudz, bet jūs noteikti arī daudz labāk saprotat, ko tas nozīmē, un ka tas ir palīdzējis mums attīstīt konkrētas politikas un kā mēs esam ieguvuši no tā. Tas pasaka visai pasaulē, tas pasaka mūsu iedzīvotājiem, cik tas ir svarīgi. Un mēs arī ļoti priecīgi būsim par pasākumiem arī ar visiem mūsu vēstniekiem. Ārlietu ministram ir jāatstāj mūsu pasākums, bet tas turpināsies. Un pēc šāda ievada tagad Reinhards Krums, Friedricha Eberta fonda vadītājs Latvijā, un tad brīnišķīgs panels, un mēs turpināsim diskusiju. Tad lūdzu, kolēģi. So now comes the second part on the yearbook 24. The idea is that we have a
Dāmas un kungi, mēs pārējām pie gada grāmatas 2024. Pasākuma otrās daļas. Man šķiet, ka ministrs ir apzīmējis vairākas lietas, jautājumus, bet tagad mums būs diskusija. Un paneļa diskusijā piedalīsies 3 dalībnieki no dažādām paudzēm un no dažādām profesijām. Un pirms mēs sākam, es vēlos pateikties Latvijas ārpolitikas institūtam un visiem cilvēkiem, kas ir strādājuši pie tā un strādājuši pie gada grāmatas, arī 15 raksti, par kuriem mēs esam tagad dzirdējuši, ka tie ir arī ļoti gudri, ļoti labi arī jums. Un tagad mums ir jāpievēršas diskusijai. Un jūs arī zināt, katrā moderācijā tā ir. Jūs zināt visus runātājus un tos, kas diskutēs, bet es tomēr viņus iepazīstināšu. Baiba Braža, diplomāte, ir strādājusi jau kopš 90. gadiem ļoti daudz kur un darījusi ļoti daudz ko. Ārlietu ministre, arī NATO un jau kopš 90. gadiem. Profesionālā dzīve ir diplomātija un Latvijas vispār vārda un Latvijas veicināšana. Pauls Raudseps, neatkarīgās Latvijas un arī aktīvi strādājis izcils žurnālists, kas arī ir galvenais redaktors. Un ne no 90. bet tomēr 90. esat strādājis un arī redzējāt visas pārmaiņas. Un tad ir arī jauna paudze, kas ir Sandis Šrāders, pētnieks, darījis arī ļoti daudz ko un arī gudru rakstu ir sarakstījis. Pie tā vēl atgriezīsimies. Tagad strādā arī Baltijas aizsardzības koledžā Tartu. Un mans vārds ir Reinhards Krums. Arī es esmu veltījis savu personīgo dzīvi aizsardzības tematiem. 94. gadā, kad nonācu Latvijā, tad paliku vēl līdz 96. gadam un redzēju, kā Krievijas armija aiziet, bet katrā ziņā es centīšos moderēt un pēc mirkļa arī apsēsties, bet ar ko es gribētu sākt? Jūs redzat attēlu. Un šis attēls ir spilgti sarkans. Ja es redzu spilgti sarkanu krāsu, es jūtu apdraudējumu. Ir arī grūti pateikt, bet varbūt kaut kas līdzīgs. Mēs to saucām drošības radars 2019. gadā, bet mēs nebijām tik pieticīgi kā Lijā. Šis jau ir miers. Šie ir miera putni, bet mums bija dinamīts, jo 2019. gadā mēs domājām, ka karš vairs nav tā kā izslēgts no diskusijas. Mēs gribējām to nosaukt par tādu kā modinātāju. Bet te mēs redzam, ka lido miera baloži. Tas, ko es gribu izdarīt, vai arī tas, ko es gribu diskutēt šajā turpmākajā stundā, tās ir 3 lietas. Pirmais ir ģeopolitika un plašāks attēls, otrais reģionāli Eiropas Savienība un Baltijas valsts, un tad es gribētu noslēgt ar Latviju. Parasti jau mēs ietu no Latviju un it kā aizietu uz plašāku reģionu, bet tagad es gribētu Bražas kundzei jautāt vispirms. Mēs arī redzam plakātus. Mēs zinām, ka jūs gribat ANO drošības padomē būt pārstāvēti, un kāds ir tas iemesls, kāpēc? Tas ir tāpēc, lai jums būtu lielāka teikšana vai augstāk vērtējums viedoklis, vai arī jūs tā kā gribat plašāk? Kāpēc? Paldies, arī es gribētu pateikt Latvijas ārpolitikas institūtam un organizatoriem par to, ka tas viss ir tā salikts un mūsu izcilie prāti. Es ceru, ka mums būs vēl vairāk laika iepazīties ar pašu gada grāmatu, bet es zinu, ka tur ir raksti arī par reģionu aizsardzību un par Poliju, par ANO un par daudz citiem jautājumiem. Un paldies arī jums par jūsu darbu Latvijas drošības labā un visu, ko dara. Friedricha Eberta fonds, tas ir ļoti svarīgi, lai mums būtu tādi draugi, un ne tikai draugi Latvijā vai Baltijas valstīs un reģionāli, bet arī visā pasaulē. Un mums būs nepieciešami visi šie draugi, lai mēs varētu nonākt
ANO drošības padomē. Un kāpēc mēs to gribam? Jau grāmatā ir Andrejs uzrakstījis rakstu, visai plašu, bet ANO es arī strādāju, un tolaik ANO bija ļoti svarīga Latvijai. Tur bija runa par Krievijas karaspēka aiziešanu no Latvijas, jo ir pilnīgi skaidrs, ka pārliecināt bez nekādas palīdzības, lai Krievijas armija aizietu, būtu neiespējami. Un tad dažādas debatas, pārunas un politiskie procesi, lai tas notiktu. Jūs varat iedomāties, tas bija grūti. Un savukārt ANO varēja leģitimizēt un izdarīt spiedienu uz to, un tas beidzās arī ar rezolūcijām. Bet mums tas parādīja arī to, kāda ir internacionalizācijas vērtība un kāda ir ANO hartas nozīme. Un arī šodien, ja mēs runājam par to, tad ANO līgums pilnībā izmainīja pēc Otrā pasaules kara kārtību vai noteikumos balstītu kārtību, jo mēs saprotam, ka vai arī tātad noteikts, ka ir jāievēro suverenitāte, un tā ir pilnīgi jauna veida sistēma, kas ir balstīta uz noteikumiem, un tā ir starptautiska. Un līdz ar to mūsu šī starptautiskā pieredze, mēs esam valsts, kas ļoti ievēro arī noteikumus. Dažkārt, manuprāt, pat diezgan pārāk detalizēti, un arī tieši tāpat arī ar Eiropas Savienības direktīvu ieviešanu mums iet līdzīgi. Esam arī pirmajā vietā ANO attiecībā uz piemērošanu, bet tas ir tāpēc, ka mēs vēlamies arī dot devumu, profesionālās zināšanas, mūsu ekspertīzi visai pasaulē un sabiedrībai. Tieši tāpat mums ir nepieciešams visu valstu atbalsts, lai tiktu ievēlēti, un mums nav problēmu ar kādu vienu noteiktu valsti, bet mums ir ļoti daudz iespēju dot vēlreiz atkārtošos savu ieguldījumu sievietes miers, drošība, politikā, daudzās citās, kurās mēs varam arī līdz pavisam nesenam laikam ļoti interesants citāts. Man jums nav jāsaka, bet es pateikšu. 9.11. Irāna, Afganistāna, Nigērija, Jemena un arī Ukraina. Ja ir nosauktas šādi notikumi, vai ir kaut kas tāds sarežģītāks, piemēram, mazākai valstī to apzināties, jo mēs runājam no mazas valsts perspektīvas, jo galu galā mēs runājam par globālu drošību. Un Latvijai kaut kā ir šajā vidē jāeksistē vai jārisina. Vai vēl joprojām problēma Latvijā ir tāda, ka tā ir maza valsts un it kā vai problēmas ir ar kapacitāti, vai arī mums ir jāpārsniedz šis te robežas Eiropas drošībai. Es nedomāju, ka mums ir jāpārsniedz Eiropas drošība. Mēs arī Afganistānā piedalījāmies un Irākā. Mums ir cilvēki arī, kas ir šajās misijās zaudējuši dzīvību. Es domāju, ka izpratne par to, ka mums ir globāla atbildība un kas iekļaujas arī mūsu ārpolitikā un visa sabiedrība to izprot, tad pavisam noteikti ārpolitiski spiediens ir pieaudzis. Pirms tam bija sajūta, jā, mēs saprotam, kāpēc tas ir, un mums ir jāiesaistās. Ja mēs vēlamies, lai kāds aizstāvētu mūs, tad mums tieši tāpat ir jāatbild uz aicinājumu palīdzēt. Bet šo notikumu spiediens, tas ir tikai audzējis to izpratni. Un
tuvajos austrumos, varbūt mūsu cilvēki, es nezinu, vai viņi tā kā saprota pilnībā, viņi noteikti saprata, kas notiek, bet padziļināta šī tā interese ir kļuvusi pavisam noteikti. Neskatoties uz Afganistānu un Irāku, ir arī grāmata. Stevens Pinkers ir sarakstījis par labajām lietām, kas ir notikušas, un, ja man jāsaka, tad pēdējos gados fundamentāli tas ir bijis līdz 2018. vai 2019. gadam. Tas ir aprakstīts. Tas starptautiskās vārdarbības apjoms bija samazinājies, neskatoties uz tām lietām, kurām mēs pievērsām ļoti daudz uzmanības. Un pat tagad, ja mēs salīdzinām, tad atkal es negribu teikt, ka tas, kas notiek šobrīd, ir pieņemami jebkurā vietā pasaulē, bet ir pilnīgi skaidrs, ka jebkurā gadījumā šobrīd, pat salīdzinot ar laiku pēc Otrā pasaules kara, ir mierīgāks laiks vai apstākļi. Tie nav ļoti, ļoti asiņainie laiki. Bet mums ir uzskats arī, ka šī tendence varētu mainīties. Daudz esat darījuši, vai arī runa ir par tātad Krievijas tematu. Šrāderi kungs ir daudz pētījis to, tad vai ar notikumiem Ukrainā Krievija saka, vai atvadās no rietumiem vispār? Krievija ir izlēmusi jau vēsturiski kopš Pētera I laikiem, ka viņi iet, tad kopš tiem laikiem tas ir tas notikums, kad viņi aiziet vairāk no rietumiem arī šobrīd. Ko tas vispār nozīmē? Paldies, un es domāju, ka pirmais jautājums bija ļoti labs. Dostojevskis arī uzdeva jautājumu par Krieviem. Un ir tāda frāze, Krieviem tā nepatīk. Āzijā viņi ir eiropieši, Eiropā viņi ir no Āzijas. Tāpēc it kā vienai vai otrai pusē tieši pretēji viņi tiek uztverti, viņi netiek uztverti kā eiropieši, viņi ir atšķirīgi, viņu varbūt viņu preferences, un tieši tāpat, ja mēs redzam Krievijas iedzīvotājus citur Eiropā vai pat Amerikas Savienotajās valstīs, mēs iespējams viņus atpazīstam. Un bez Baltijas valstīm, bez Baltkrievijas, Ukrainas, Krievija ir Āzijas valsts, un tas ir tas, varbūt tās ir valstis, kuras Krievija ir okupējusi, kādreiz kontrolējusi. Krievijai varbūt bez Krīmas vai kaut kā svēta viņiem, kā viņi to uztver, ir ļoti grūti redzēt. Viņiem savukārt būtu ļoti grūti bez šīm teritorijām, un pēkšņi viņiem ir pilnīgi cita kapacitāte, vai arī kā tagad viņiem vispār ir kapacitāte noturēt dažādas valsts. Un vēl arī runājot par Grūziju, tad viss, kas notiek ap Krieviju, tas arī nāk mūsu virzienā. Premjers ir teicis, ka nav par ko baidīties, tomēr baidīties jau ir par ko, tikai tas ir kā atšķirīgi, vai Francijā tas ir, vai Vācijā. Vācijā varbūt baidās no elektrības rēķina, Ukrainā viņi baidās no nāves. Mēs baidāmies no Ukrainas zaudējumiem, jo tad Krievija pavērsīsies pret mums. Skandināvijā bailes ir par to, ka atgriezīsies kaut kas, kas ir bijis vēsturiski. Tad mums ir jāpārliecinās par to, ka Krieviju aptur un aptur tagad, lai tas vairs neturpinātos, jo Padomju Savienības un Krievijas impērijas un varenības atjaunošanas idejas vēl joprojām ir dzīves. Runa ir par to, kā mēs to varam apstādināt tikai praktiski kopā ar Igauniju, Latviju, Lietuvu, Poliju. Mums ir jābūvē sienas, nocietinājumi.
Tieši tāpat Bražas kundze ir šajā sardzē un līderība nekad mēs esam kopā, lai pateiktu, lai signalizētu savu noturību un arī vēlmi aizsargāt mūsu valstī un atturēt Krieviju. Bet ko jūs domājat par to? The thing is that we have an old quarrel, and I don't think it's only in Germany. Es nedomāju, ka tas tā ir tikai Vācijā. Es domāju, ka Which means ir tāds tā kā teiciens vai dilema, vai nu ieroči vai sviests. to have Cik daudz mēs varam within society. atļauties ieročus un lai būtu līdzsvars arī sabiedrībā. Tas ir tā kā, lai sabiedrība pateiktu, nē, pietiek, es arī gribu dzīvot. Cold War and Vācijā I've read this augstā kara laikā, es esmu pārliecināts, ka esat lasījuši, tad lūk, Cold War we had a peace dividend. tad pēc augstā kara bija miera dividends. Un ja mēs runājam par miera dividendēm Eiropā, noteiktā mērā, ja Cold War, you would say no. pēc augstā kara, But this is beyond. I'm just asking the question again to you. tas ir vienkārši kaut kas vairāk. Es tagad atkal varu adresēt to jautājumu vai tādu perspektīvu arī jums, vai tas ir tikai tas, ko var jautāt Francijā vai Vācijā? For you, it's clear Ieroči vai sviests? deterrence Jo jums ir skaidrs, ka tad atturēšana, un tad vispārējais. Bet vai tad sabiedrība tam ir gatava? Es domāju, jūs arī pieminējāt, piemēram, Vāciju vai Franciju. Un gandrīz pirms gada jūs Baltijas aizsardzības koledžā bijāt ar lielisku lekciju. Jums bija iespēja runāt ar jauno paudzi, bet jūs runājāt par dažādiem aspektiem, un it īpaši arī Vācijas gadījumā tad tagad būs sviests, bet tā nebija taisnība. Ja ir jānotur, piemēram, uz Kalas kundzi, jāatsauc, tad virs 4% arī budžets, un mums ir tik un tā prioritāte ir aizstāvēties. Krievijas tēriņi, piemēram, ir 6%, un tad var nopirkt vairāk ar dolāriem Krievijā, kas ir vietēji saražots un lielākoties lēts nekā tas, ko ražo ASV, jo visu savu budžetu. F-45 viens, un mums pat nepietiek naudas personālam, bet personāla sastāvam, bet Krievija var tērēt daudz vairāk, protams, un mums ir jābūt rūpīgiem ar saviem resursiem. Un tieši tāpat mēs runājam par to, ka ārpolitikā mēs to veidojam. Mēs nepārtraukti pielāgojamies, jo mums ir ierobežoti līdzekļi, un es varu redzēt, ka mums ir tāda visu Baltijas valstu sadarbība, un ir arī koalīcija ar vairāk valstīm. Militārā atbalsts Baltijas valstīm no Ukrainas ir tikpat liels, cik Francijas. Tagad es ceru, ka te nav Francijas vēstnieka. Mrs. Brage, somewhere in the book there was the term sustainable. Bražas kundze grāmatā runāja par ilgtspējīgu Eiropas Savienības paplašināšanos. Ukraine, Moldova, I think there are also countries Ukraina, Moldova, Southern Balkans who would like to have heard their name. Dienvidbalkānos. Anyway, what is Ir, for the Latvian bet, or for you as a Latvian diplomat? Kas jums vai jums kā Latvijas diplomātam, kā jūs saprotat Eiropas Savienības paplašināšanos ilgtspējīgi? Un vispār jūs teiktu, ka tas ir pareizs termins, vai kā to tad pārfrāzēt vai formulēt, jo Eiropas Savienības paplašināšanās arī Ukrainai, tas ir arī uzdevums Eiropas Savienībai. Tur nevar tā pateikt, darīsim to tagad, bet kā jūs aprakstītu, kas ir ilgtspējīga Eiropas Savienības paplašināšanās? Bet es gribētu vēl atgriezties pie sarunas par ieročiem un sviestu. Pagājušajā nedēļā mums bija interesantas diskusijas un par to, kas tiešām sabiedrotajiem arī NATO bija jāizdara, lai nodrošinātu savas aizsardzības spējas, lai mēs sagatavotos arī visiem scenārijiem.
Un tas ir 3 līdz 5% patiesībā. Un tieši tāpēc pēdējais arī NATO samita lēmums arī tika pieņemts par to, un tekstā noformulēts, un sabiedrotie tam piekrīt. Tagad runa ir par ieviešanu. Es domāju, ka tagad ir līdzekļiem jāiet specifiskām lietām. Te nav tikai kā nozare, savstarpēja sastatāmība šīm. Bet man šķiet, ka Harari raksts arī, ko jūs publicējāt, drošība vai labklājība, būtībā dilemma, tas ir tas jautājums, ko mēs arī labi atceramies, un jūs varat varbūt par to vēl plašāk teikt, bet tad gan es runāšu par Eiropas Savienības ilgtspējīgu paplašināšanos. Man ir ko teikt arī par šo frāzi, jo tas ir 60. gadu ASV. No turienes nāk šī frāze, un arī tad cilvēki tad apspried to, kā un cik daudz mēs uz Dienvidaustrumāziju sūtām savus puišus karot, un cik daudz tātad mums ir tā labklājības sadaļa. Bet runa ir par pienākumiem. Visiem Eiropas politiķiem, citiem cilvēkiem amatos ir jāizglīto cilvēki par iespēju, ka jums nebūs sviesta, ja nebūs ieroču. Un vēl ir pazīmes, ka jau sāk to darīt politiķi. Ir tieši tāpat par holandiešu, par Beļģijas par to, kā tur runā par kopēju, pat kodolu politiku. Bet tā ir taisnība, ka mums par to ir jādomā. Bet tas ir politiķu pienākums, jo šobrīd mēs redzam, ka vispārīgi mums Latvijā tas, kas notiek Ukrainā, piemēram, tas ir tik emocionāli tuvu, un tas ir kaut kas līdzīgs, ko mūsu ģimenes ir pieredzējušas pagātnē. Un līdz ar to tad ir valstis, kurās šis jautājums ir mazāk aktuāls, vairāk aktuāls, vai arī jautājums vispār ir apspriežams. Un es redzu, ka politiķi un cilvēki augstos amatos par to tad arī runā. Ja nākamajā Eiropas komisijā būs aizsardzības komisārs, mēs jau redzam, ka runā par to, ka ir nepieciešams 1 miljons šāviņu Ukrainai, bet lieliski, ja tas tiks izpildīts. Es domāju, ka tā izpilde būtu lielisks institucionāls signāls un arī sabiedrībai par to, cik tas ir svarīgi. Bet jautājums ir tad par to. Ir valstis, kurās izaicinājums, un runājam par Latviju, un es arī esmu no fonda, tāpēc es varu teikt varbūt vairāk nekā kāds cits, bet vai jūs redzat, ka tas izaicinājums, kas vēlreiz tas ir arī Vācijai, ka tad šim karam būs arī sekas valstī. Mums ir pat partija, kas būvējas uz šī, un tā ir partija, kurai ir institucionāls saiknes. Kaut kas tāds Latvijā pārskatāmā nākotnē nenotiktu, jo jums ir atšķirīga tā vēsture. Vai tā ir? Mēs redzam arī politiskos spēkus vai cilvēkus, kuri gan varbūt nejūt, bet tad viņi
tomēr atbilst kaut kādu noteiktu cilvēku grupu vajadzībām. Tieši tāpat kā ministrs teica, nav jau mums nekāda ģeniāla sabiedrība, bet attiecībā uz politisko vadību, tad šeit ir pilnīgi skaidrs un diezgan vienot ir arī mūsu pozīcija valstī. Bet viedokļu pluralitāte vienmēr ir klātsoša, bet arī mūsu gadījumā pastāv tāda vienotība. Jebkurā gadījumā visās valstīs, protams, kā ir cilvēki, kas būs pret. Nekad jau, un tas arī nav nekāds iemesls nedarīt to, kas ir jādara. Jā, tad atgriezīsimies vēlreiz pie Eiropas Savienības ilgtspējīgas paplašināšanās. Jā, un runa nav tikai par Ukrainu, bet arī par virkni citu valsti, tieši tāpat Rietumu Balkānos. Tur attīstās viss ļoti labi, un tas ir mūsu interesēs, kā viņi iet pa šo ceļu, un tās būs spēcīgākas institūcijas, spēcīgāka valsts, galu galā arī dalība Eiropas Savienībā, un tas ir tas, ko mēs visi vēlamies. Ilgtspēja. Te runa ir arī par Eiropas Savienības absorbēšanas spējām. Ja mēs runājam par konkrētām iestādēm, tad tās ir pielāgojušās un strādājuši ļoti labi, bet vēlreiz ir 4-5 vairāk valstis, vairāk komisāru, kā tas viss strādās. Vai mēs varam vienu komisiju vienai valstī šo te principu vispār paturēt, jo mēs arī paši esam tie, kas šo līgumu izpildi pie tā strādājam un nodrošinām. Tieši tāpat vienbalsības princips, un vai mēs to varam paturēt. Par dažādiem svarīgiem jautājumiem. Budžets. Tieši tāpat sadaļu ir ļoti daudz, kuras mums ir jāsaprot, kā Eiropas Savienība nākotnē strādās. Tas ir tas, ko nozīmē ilgtspēja. Jo runa nav tikai par politisku apņemšanos atbalstīt paplašināšanu, bet arī to, kā tas strādās. Un pasakot to, tā nav pirmā reize, kad tieši tāpat katrā paplašināšanā ir dažādi uztraukumi. Vai arī, piemēram, kādreiz kāds pateiks, lūk, Austrum Eiropieši pievienojas un viņi veto tiesības izmantos, viņi vispār neuzvedas kā Eiropieši. Es vispār biju visa šī procesa daļa. Arī Latvijas pirms iestāšanās procesos un gatavojoties pārunām. Bet tieši tāpat arī uzņemot valstis, mums ir jābūt pārliecinātiem, kā viņi uzvedīsies atbilstoši mūsu vērtībām un līgumiem un vienošanām. Tas ir ļoti detalizēts skrīninga, pārbaužu, pāraudzības process, vai ir iespējams ieviest ne tikai iekšējos tirgus instrumentus un regulas, bet arī vai pastāv apņemšanās Kopenhāgenes kritērijiem atbilstība, finanšu un monetārā politika. Tātad ir ļoti daudz sadaļu, un beigās, ja mēs paskatāmies Eiropas Savienības paplašināšanās vēsturi, tad tās valstis, kuras ir spējušas uzturēt un noturēt spēcīgu demokrātiju, institūcijas un var darboties kā šāda dalība valsts, mēs esam lepni ar to, tad tās arī iestājas. Un tagad, atskatoties uz 20 gadiem, ir jāsaka, ka šodien manas meitas paudze, viņai ir 18 gadu, viņa vispār nevar iedomāties, kā tad varētu būt, ka mēs neesam dalība valsts. Bet bija tikai 53%, ja mēs skatāmies uz aptauju rezultātiem, tas bija pirms 20 gadiem. Tātad šodien jaunajai paaudzei nav iedomājama dzīve bez Eiropas Savienības un vispār par ko ir runa. Viņi jautā, kā tad tas ir, ja mēs nebūtu te. Tāds jautājums vienkārši nepastāv. Raucep kungs ar ASV, tad saknēm un arī esat redzējuši šeit visu procesu 90. gados. Vai tas ir brīdis, kad Eiropas Savienībai augt, paplašināties, un tas parādīs uz to,
vai Eiropas Savienība tad arī vispār darbojas. Eiropas Savienība ir izdarījusi milzīgu darbu, gūsi panākumus, ja mēs runājam par arī līdzekļu piešķiršanu Ukrainai. Eiropas Savienība ir spējusi mobilizēt ļoti daudz resursu Ukrainai, un tas ir ļoti svarīgi, un gan militāri, gan nemilitāri. Es domāju, ka mēs varam darīt vēl vairāk. Ja Baiba runāja par uzvešanos kā Eiropiešiem vai ne, bet ir viena valsts, kas bloķē Ukrainas tiekšanos, un man tas, es to, piemēram, neizprotu. Es domāju, ka vispār kā latvietis es varētu teikt, ka tam ir jābūt kaut kādām sekām. Jo tas ir jautājums par Eiropas Savienības kopējo drošību, un tāda attieksme apdraud arī visas pārējās. Es domāju, ka tas rada satraukumu, bet no otras puses tā ir tikai viena valsts. Es domāju, ka tas, ko ministra kungs runāja par to, ka ir laiks atskatīties uz Eiropas Savienības spējām mobilizēt resursus, tad šie pārmaiņu laiki ir tieši tie laika posmi, kad mēs varam atrast jaunas formas. Protams, ka ir apdraudējums, bet ir arī jaunas iespējas, piemēram, Latvijai. Tiecoties 89. un 90. gadā pēc neatkarības, tad tas jau arī nebija drošs laiks, tas bija bīstams laiks. Mēs redzējām īsi pēc 4. maija neatkarības deklarācija bija arī. Mēs redzējām karavīru maršus, barikādes. Tas nebija drošs laiks. Un šajos apstākļos mēs tomēr spējām panākt savus mērķus. Es domāju, ka uz to arī jāskatās, ka atkal tā ir vēl viena iespēja, bet tādā pašā vai līdzīgā veidā. Un tieši tāpat Eiropas Savienība ir parādījusi arī Landsberģa kungam, arī Lietuvas ārlietu ministram bija labs komentārs par to, ko Eiropas Savienība ir izdarījusi Covid jautājumā, un arī līdzekļi, kurus spēja mobilizēt tādā ļoti koncentrētā veidā un darbā, lai atrisinātu konkrētu problēmu. Tad runa ir par to, ka to var izdarīt. Un mēs esam izdarījuši daudz, bet mēs izdarīsim vēl vairāk. Psiholoģiski Latvijai mēs pilnīgi saprotam, vai tas būtu diplomātijā vai militārajā jomā. Nav nekā tāda vai nav nekādas tādas iestādes, kam mēs varam patiešām vai pilnībā deleģēt. NATO ir jauni spēki, ir klātesoši, bet tomēr tas ir mūsu uzdevums būt spēcīgiem. Tieši tāpat kā ministrs teica, ka huligāni aiztiek vājākos. Es pilnīgi piekrītu tam, ka Krievija vērsīsies pret mums. Ja viņi uzvarēs Ukrainā, mums ir jābūt spēcīgiem un ir mums pilnīgi skaidri jāsaprot. Šeit tāpēc arī ir jāizprot, vai un par kādu reģionu ir runa, par kādām valstīm un kas katrai no tām ir kādas prioritātes un vai mēs varam saprasties vai saprast, kādi izaicinājumi ir katram no reģioniem. Šrāderi kungs, atgriežoties vēlreiz pie jums, un zinu, ka jūs Baltijas aizsardzības koledžā mācāt, esat tuvu arī igauņiem un lietuviešiem, tad jautājums ir par Baltijas valstīm. Landsberģa kungs, Lietuvas ārlietu ministrs, tātad ir teicis, viņš daudz ir teicis, bet par īpaši šo konkrēto jautājumu teica, ka mēs atbalstīsim Ukrainu, lai arī kas nenotiktu. Esmu pārliecināts, ka jūs aizsardzības koledžā par to runājāt. Ko nozīmē, lai arī kas notiktu? Jā, lai arī cik ilgi būtu tas nepieciešams, lai arī kas notiktu, jā. Vispār ir grūti pateikt, bet domāts, ko
Ukrainai, kas Ukrainai ir nepieciešams, bet mēs, mazas valsts vai mēs, Baltijas valsts, mēs nevaram dot visu. Bet mēs varam rēģēt uz kaut kādām akūtākajām vajadzībām. Mūsu pārunātie temati vai bruņojums, kur mēs, piemēram, uzkrājam paši munīciju, vai mums ir pietiekami daudz krājumu, vai Eiropas nozare vispār ir spējīga saražot nepieciešamo daudzumu, lai pasargātu sevi un atbalstītu vēl Ukrainu. Tie visi ir interesanti jautājumi, un tagad runājot par Ukrainu, šķiet, ka ASV ir vienīgā valsts, kas pietiekami daudz spēj vai arī piedāvā, piemēram, F-16, F-35, bet viss, ko tad Eiropā un Vācijā. Not really. No, at the beginning I said, we were very skeptical about statement, and then we see that, there is a change, and when all of Tur tātad ir diskusijas un viedokļu dažādība. Mēs cenšamies, mēs varbūt tiecamies 5%, tagad mēs izlemsim par labu 10%. Jā, mums ir tieši tāpat ir jādara Baltijas valstīs vai Polijā. Tas ir labs vēstījums ASV. Pasakā, mēs darām daudz, bet Eiropieši dara tieši tāpat. Ja Vācija kā viena valsts ir salīdzināma arī ar ASV sniegto palīdzību, tad tas ir ļoti labi. Mēs bieži vien apspriežam arī šo 3. pantu. Mums ir jābūt noturīgiem, mums ir jābūt spējīgiem sevi aizstāvēt, bet mūsu kapacitāte tā var nebūt pietiekama. Un kad mums tiek aprakstīts NATO, kā NATO dalībvalstī, kad tika skaidrots, piemēram, NATO būs klāt, ja jūs būsiet labs sabiedrotais, ja jūs arī piedalīsieties misijās un tā tālāk. Mums arī ir jābūt spējīgiem veidot pašiem savas aizsardzības kapacitātes, jo jautājums jau, protams, arī nav nevis vai, bet kad. Bet tomēr, ja mēs runājam par sistēmisku pieeju tam, vai tas nozīmē, ka vai Landsbergi kungs bija runājis par to, ka neatkarīgi no sekām, varbūt, ka sarunu līmenī mēs varam teikt, bet ko tas vispār nozīmē? Varbūt... Mums ir mēs esam noteikuši, kāda ir mūsu pozīcija. Nav runa par to, cik ilgi, bet gan mēs apzināmies runājam par to, un arī Landsbergi kungs noteikti runā par to, kas ir nepieciešams uzvarai. Mēs runājam par lielu starptautisku sistēmu, kas ir balstīta uz noteikumiem un arī vienprātību. Un ne tikai par sankcijām, bet kad ANO tad aizstāv šos principus un tieši tāpat, vai Krievijas pieļaušana dažādās institūcijās nav bijusi jautājums vai padomēs, parāda pavisam noteiktu nostāju un kopēju starptautiskās sabiedrības piekrišanu tam, ko uz noteikumiem balstītai kārtībai ir nodarījusi Krievija. Ukrainai ir nepieciešama militārā kapacitāte. Jau tagad tā ir saņēmusi daudz, un tas turpināsies tik ilgi, kamēr notiek arī militārās operācijas un notiek karš. Tas jau atkal ir kas tāds, kas notiek, bet ne visi, protams, to atbalsta. Bet iesaistās visdažādākās puses un ir vesels spēju klāsts, kas tiek sniegts. Bet arī Ukrainas pašas aizsardzības nozare. Viņi ražo daudz, bet viņi var ražot arī vēl vairāk. Viņiem ir arī nepieciešams izvērtēt, kur tieši viņi ražo
50% artilērijas, 50% bezpilota lidaparātu kara darbība tā šobrīd ir, un arī tur ir jautājumi par kapacitāti un spējām citām valstīm to atbalstīt. Ir visdažādākajos līmeņos pieņemamie soļi un pasākumi, kas ir jāveic, un Eiropas Savienībā tas, ko ministrs arī teica, ka tas ir Latvijas prioritāte pārliecināties ne tikai par to, ka tiek ieviestas sankcijas, jauna pakotne, bet arī tas, lai esošās netiek apietas. Tās ir gan Eiropas Savienības, gan arī starptautiskās sankcijas, strādāt arī attiecīgi ar institūcijām, lai Krievijas arī spējas nestiprinātos. Mums, Baltijas valstīm, mēs diezgan daudz arī par ārpolitiku un esmu iedziļinājies, bet te ir runa par atbalstu Ukrainai un par to, kā šīs te akūtākās nepieciešamības tika koordinētas arī ministrijas līmenī. Man šķiet, ka Lietuva, ja tā atpalika sākumā, vai arī tad sākumā bija Igaunija visvairāk, Latvija un tad Lietuva. Bet tagad tas, ko es domāju, kad Lietuva ir priekšgalā Baltijas valstu atbalstam un līdz ar to tam ir jāiet pāri tam un jārunā par to, ka atgriežoties pie jautājuma par sviestu vai ieročiem. Ukraina ir mūsu pirmā prioritāte, aizsardzība ir mūsu pirmā prioritāte. To mēs redzam arī ārpolitikas dokumentos, plānošanā, demokrātijas aizstāvībā un brīvība aizstāvībā. Ja arī tas mums nodara kādu kaitējumu. Ja mēs esam tādā melns un balts pasaulē, ja mēs nepietiekami tērēsim ieročiem, tad, jāpiekritīšu, ka tad sviests tā negaršos vienkārši. Jo mums tas sviests būs jābauda tad ierakumos. Nav ieroču, bet tad nebūs arī sviesta. Bet kā žurnālists, vai jūs jūtat, ka iedzīvotāji to vispār saprot? Neatkarīgi no paudzes, bija runa arī Bražas kundzes meita, 18 gadi, bet sabiedrībā, un vai jūs jūtat, ka kāda būtu, piemēram, ārpolitika vidusšķirē, bet šeit tā nav vajadzīga, tāpēc, ka to saprot, es domāju, ka ir izpratne vispārīga. Mēs arī no lasītājiem saņemam reakcijas. Tas būtu atsevišķs temats. Bet mēs intervējam cilvēkus, mēs dzirdam to, ko viņi saka. Es kā žurnālists to redzu. Un atbalsts ir ļoti plašs. Bet, protams, kā ir lietas arī, ko mēs varam aktivizēt, ko mēs varam vairāk. Un tāds plašāks atbalsts, un lai to padarītu efektīvāku. Viena no lietām, par ko es arī domāju, mums bija bezjēdzīga diskusija par kājnieku mīnām. Bet ir lietas, kuras mūsu intelektuālo enerģiju aizņem pilnīgi lieki, bet es domāju, ka šo enerģiju labāk būtu jāvelta tam, lai ietu pie jauniešiem un jālūdz viņus pievienoties armijai, kā rezervistiem, kā, ja jūs esat attiecīgajā vecumā, būt par brīvprātīgajiem, jo tas būtu, jo šobrīd jau arī politiķu vidū ir tāds kā tāda kā konkurence par to, vai arī kurš varētu vairāk pārliecināt cilvēkus. Tas būtu politiskā kapitāla pielietojums, es domāju, pareizajā virzienā. Apkopojot to, ko jūs teicāt, un Holbroka kungs, bet viņš pirms tam arī strādāja Vietnamā. Vietnamas kara laikā bija runa par to, kurš tad grib doties uz ārlietu ministriju. Un tas bija 70. gados. Un pēkšņi ir dažādas iespējas.
Tādas iespējas varbūt jums ir The question citādākas. was, is the American Foreign Service Bet interested jautājums, vai on people going ārpolitikas somewhere else dienests to earn money? They wanna travel. ASV So a simple question ir is, ieinteresēts tad doties kaut kur do you in citur? Latvia Vai jūs, feel vienkārši that jautājums, because what's happening in vai the jums world, Latvijā ir you sajūta, would ka have dēļ more tā, kas applications to notiek, come to you to get jums the ir right vairāk, best for the Ministry of Foreign Affairs, which jums ir seems to tātad me, labākais and also the Minister of Defense, of course, arī ārpolitikas, jeb ārlietu ministrijai vai tieši tāpat aizsardzības ministrijai, jo šīs te ministrijas veido daudzas lietas, kas notiek Latvijā. Vai jums tagad ir nu, tā kā vairāk vēlmes pievienoties? Ir pieteikumi atvērtajām brīvajām vakancēm un parasti jaunieši un jauniešus interesē, lai viņiem būtu starptautisks profils, te runa nav varbūt arī diplomātiskajā dienestā vai valsts iestādēs, arī privātajā biznesā ir līdzīgi. Tas vienkārši parāda uz to, kādā pasaulē mēs dzīvojam, ja mēs to salīdzinām ar kādu vēsturisku laiku. Bet 1918. un 19. gadā, pirms 100 gadiem, tika izveidotas šādas institūcijas, un tad nāca cilvēki no visdažādākajiem, no visdažādākās izglītības un visdažādākie speciālisti nāca. Tagad tieši tāpat 90. gados mums bija profesionāļi no visdažādākajām jomām. Mums bija ārsti, vēsturnieki, juristi. Tieši tāpat tā bija pārsteidzoša cilvēku grupa un arī mākslinieki. Tas, ko mēs šodien redzam, ir tas, ka tie ir cilvēki no universitātēm, tie ir politiskas zinātņu studenti, vēstures studijas studenti, bet tātad tas, kas ir nepieciešams mums, ir varbūt ir nepieciešams konkrēts profesionāls vai arī kāds cilvēks, kas jau ir veltījis diezgan daudz dzīves. Tagad arī regulējumos ir interesants tas jautājums, bet otrā daļa ir tāda, ka mums ir jābūt iespējai arī, lai mēs varētu arī tad strādāt ar privāto sektoru. Ja mēs runājam par ārpolitisko dienestu, tagad runājam par aizsardzību un aizsardzību, tikai aizsardzību, otrkārt ekonomiskā attīstība, labklājība, tad arī par mūsu iedzīvotāju interešu aizstāvību gan valstī, gan ārpus tās, un šis ekonomiskais pilārs ir ļoti svarīgs. Bet ne obligāti mums vispār ir tāda pieredze, un ko tas nozīmē būt privātajā sektorā vai no privātā sektora, un kā. Es domāju, ka te ir praktiski apsvērumi, kas mūsu ārpolitisko dienestu padarītu vēl efektīvāku, bet man ir liels prieks būt atpakaļ, pievienoties manai sākotnējai ģimenei, saimei. Tieši tāpat kā runā, jūs varat izvēlēties savu profesiju, jūs varat iedziļināties un būt liels speciālists vienā noteiktā sadaļā, vai arī jūs varat būt kā šī lapsa un darīt kaut kādas dažādas lietas vairāku gadu, dažus gadus vienu lietu, tad pārcelties uz kādu citu tematu. Tā ka jauniešus es gribu tikai un vienīgi iedrošināt. Tagad mums ir laiks jautājumiem. I'm coming back to you, but first somebody new. Yes. Varbūt kādu jaunu tad. Good morning. Introduce yourself, please. My name is Līga Rudzāne. I'm international relations student. Līga Rudzāne, starptautisko attiecību studenta Rīgas Stradiņu universitātē. Kāja Kallasa ir teikusi, ka valstīm jātērē 0,25% budžeta, lai palīdzētu Ukrainai. Bet šie jautājumi tiks tātad apkopoti. Latvijas ārpolitikas institūta Justīna Alferte, un jautājums ir, jau ilgu laiku man šis jautājums uztrauc, kopš, jeb šorīt. Runa ir par Eiropas Savienību un likumu, un tad ļoti daudz arī mēs tomēr dzirdam vai jūtam tādu kā
vēlmju domāšanu. Ja vien nemainās noteikti noteikumi, nolīgumi, tad nekas nemainīsies. Un te var izmantot dažādus metaforas vai lāču sakaitināšanu vai Pandoras lādi, bet tagad ir diskusijas, ka ir tomēr izvairies tādēļ, tad es domāju, vai mēs esam sasnieguši limitu tam, cik daudz Eiropas Savienības likumdošanas sistēma var izturēt, it kā, lai tas nenonāktu tādā kā pelēkajā zonā. Bet kāds tad būtu jautājums? Kā tiek pielāgotas sankcijas, kā tiek pieņemtas sankcijas? Un jautājums ir par to, cik ilgi un kad sāks šāda diskusija? Vai mums tiešām ir jāatver sarunas par konkrētiem līgumiem? Hi, Paul Sbertulis. I wanted to ask about the student. Yeah. What do you study? Banking. Students, Pauls, mācos. Didn't expect to be surrounded Jā, by nākamais kandidāts jums, jā. Anyway, my main question is about the security implications of the Latvian demographic Bet mans jautājums crisis, 'cause this par is the Latvijas identical demogrāfisko national krīzi security un līdz ar to arī drošības apdraudējumu. Pirms 20 gadiem mēs pievienojāmies NATO, laiks ātri paiet. Pēc 20 gadiem, 2040. gadā, kāda būs demografiskā situācija un kas būtu jādara valdībai. Šrāderi kungu, tad varbūt mēs, nu tad iesim tādā secībā, jā, Šrāderi kungs pirmais ir atbildēt uz jautājumiem. Vai arī varat izvēlēties, kuru jautājumu atbildēt? Nu, ja runa ir par drošību, tad arī runājam par, pēc 30 minūtēm man arī jādodas vēl uz konferenci, bet 25%, nevis 0,25%, kas, par ko bija runa? Bija pieteikums par to, kā atjaunot Ukrainu, ko vada tad visvairāk ieguldījumu dod ASV, tad Eiropas Savienība ar visu šo atbalstu Ukrainai ir jābūt gatavai tā, lai šie mehānismi legāli, praktiski tas, ko mēs varam dot atjaunošanai, lai vispār šie mehānismi strādā. Bet vispirms, protams, aizsardzība. 0,25. Bet jautājums ir, cik vien ilgi un cik vien daudz būs nepieciešams. Jo vairāk mēs dosim, tad jo varbūt ātrāk sasniedzam mērķi, tā es arī vispār ceru. Un Krievija cieši sakāvi. Un tad visbeidzot mēs šādām arī. Un tad mēs arī pieliekam punktu par Krievijas arī juristiem vai likumu tātad institūcijas, kas vada Eiropas Savienības darbības. Es vienmēr arī man vienmēr ir bažas par to, ka grāmatveži un juristi vada lietas vai ir atbildīgi par tām. Vēl piedodiet, es ļoti tieši būšu tāpēc, ka esmu no laukiem un ļoti aizsardzībā ieinteresēts. Tas var nebūt diplomātiski. Nu, es saprotu, ka bērni, tas ir grūti, jūs gribat, lai viņiem būtu drošība, jā, un arī tas prasa noteiktus resursus, līdzekļus, ir ļoti grūti. Bet mēs runājam par to, ka Igaunijā ir labāka demografiskā situācija. Viņu arī zemesardzē cilvēki iestājas vairāk. Nu, te ir runa par to, ka tātad jauniešiem vai visiem, kas to apspriež, vienkārši ir jāveic darbības no runāšanas uz darbiem jāpāriet. Un tieši tāpat sociālais līgums, ja esat atbildīgi, jums ir 3 bērni, jūs esat pavadījuši laiku, veltījuši tam naudu, jums nav daudz brīva laika, varbūt jums ir jābūt augstākai pensijai, varbūt. Es nedomāju, ka ir jābūt diskusijai par to, kādai pensijai varbūt jābūt cilvēkiem. Ja drīzāk mums ir jārunā par to, kurš par to vispār drīkst diskutēt, jā, vai mēs tā saprotam pareizi. Tas nevar būt, ka jauni speciālisti, kuri izbauda, ja tā tiek salīdzināts, ka izbauda dzīvi vai arī dzīvo lielākā labklājībā. Nē, mēs tagad, es nedomāju, ka tas ir pilnīgi nopietni tā diskutēt, bet ja runa ir tātad par pētījumu Igaunijā, kāda ir stratēģija Ukrainas uzvarai, un tika aprēķināts, ka tā ir tātad NATO valstīm, cik būtu jāiztērē, lai
ievērojamu dotu devumu ieguldījumu, lai tad Ukrainas militārais budžets kļūtu lielāks par Krievijas, un tad tas veicinātu uzvaru. Bet te bija runa par to, ka viņa runāja par to, cik maz mums būtu jāizdara, lai Ukraina uzvarētu, bet rietumos nācijas nodrošina, ka ir pietiekami, un Ukraina var pretoties. Bet tad runa bija par to, ka galvenais punkts, ka tas nav tik daudz. Un tad no šī, ļoti labi atzīmēts. Mums ir jāturpina par to runāt un jāturpina censties to panākt, lai tas no politiķiem un arī tālāk aiziet un visās Eiropas Savienības valstīs un citur saprastu, ka varbūt, ka Portugālē gan viņi tā nejūtas, bet tas tik tiešām ir eksistenciāls apdraudējums, kas ir jāsaprot, un tas patiesībā nemaksā tik daudz. Par to bija runa. Un tad demogrāfija un drošība. Tas ir tas, kas ir jāspriež. It īpaši kontekstā ar to, kāda ir Krievijas, ja ne stratēģija, tad vismaz viņu pieeja tam, ka viņiem vienkārši ir ļoti daudz cilvēku. Jā, pirmkārt, var sākt strādāt, varbūt tas bija aicinājums strādāt pie tā, lai būtu vairāk bērnu. Mums ir ļoti daudz cilvēku arī ārzemēs. Pagājušajā gadā, pateicoties migrācijai, gan mums bija iedzīvotāju pieaugums, bet nacionālajā arī ienākumi, ja tie pieaug, tas arī būs dabisks virzītājs spēks. Cilvēku pievienošanās zemesardzei, armijas rezervēm un jebkāda apņemšanās aizsardzībai un pamata vispār iemaņas. Es iestājos zemesardzē, lai man būtu pamata iemaņas, lai es varētu to saprast. Bet, ja mēs runājam par līgumiem, tad diskusijas turpinās. Mēs neredzam par to, ka runāšana par tiem un tad papīrs uz papīra ir iespējams noformulēt jebko, bet arī vēl pēdējo komentējot par procentiem. Ramstein grupā vairāk nekā 50 valstis, tas nav tikai par NATO, bet arī G7 un citas, kas ir grupā. Un arī uz to vēl atsaucās Igaunijas premjera. Bet te vēl ir jāsaprot, kā nodrošinot to, ka ir tāds mazs skaitlis, kas ir tas, kas ir nepieciešams aizsardzībai, te ir jāsliek atkal tā saikne. Ziemeļvalstu, Baltijas valstu pusdienās, un viens no Ziemeļvalstu vēstniekiem teica, bet kā jūs iedomājaties, ka mēs varam 2% veltīt aizsardzībai? Tas būtu atņemt naudu pensijām vai slimnīcām, bet Bens Voles pateica tā. Bet kā jūs domājat, kāpēc tad mēs to darām? Jo mēs to darām. Kāpēc jūs domājat, ka Baltijas valsts to dara? Un tās to dara. Mēs tērējam tik daudz aizsardzībai, jo mēs aizsargājam paši sevi un arī mūsu visus kopā, bet jūs to nedarāt. Tieši tāpat Baltijas valstis jau pēc augstā kara laikā ar deportācijām, vispār ar karu laikā arī, un arī Padomju Savienības laikā ir aizstāvējušas tās vērtības. Tad Bens Voles tad patiešām pateica vienkārši, lai cilvēki pamostās un saprot, ka ir valstis, kurās šie tēriņi, tas bija patiesībā aicinājums, tad, lai nodrošinātu to, ka mēs visi Eiropā esam droši. Un par to tad arī ir skaļāk jārunā, un tiešām skaļāk jārunā. Tas ir tām tēzēm, kas atbalsta Ukrainu. I'm a lecturer at a university in Germany, and there was an older semester. Te es varu teikt tā, Vācijā arī lasu lekcijas. 60. And she was a peacenik. She said, weapons don't bring peace. But that is an exception in Germany. I think it has changed, and your points
Vācijā ir tā, tātad bija uztvere, un arī 60. gados, ka ieroči nenes mieru. Bet procentuāli Baltijas valstis ļoti daudz atbalstam velta Ukrainai. Bet kur tad ir solidaritāte? Un nav tad runa tikai atkal pie šī teiciena atsaucoties par ieročiem un sviestu, bet nav jau runa tikai par 2%, bet gan diskusijas ir nepārtrauktas. Un tādās valstīs arī kā Vācijā, Francijā, un šīs klišejas arī ir patiesi, jā, varbūt, ka Francijā vairāk rūpējas par vīnu vai kaut citu, bet daļēji jā vai daļēji nē, un atkal mans iespējas ir tāds, atgriežoties Berlīnē ik pa laikam, tad mainās tāpēc, ka ir kaut kas, kas neaiziet. Es saprotu, nē, temats vienkārši nebeidzas. Problēma ir tāda, kad ir konkrētas problēmas, kas paliek, un tas cilvēkus mulsina. Ja runa ir par to, ka, nē, vakcinācija, nevis vakcīnas ir tās, kas nāk ar veselību, un te nav runa par to, ka ieroči tad nes mieru. Bet pateicoties visiem to ir iespējams nodrošināt. Iesaja Berlins, jā, lasiet, tad viņa He has roots here, and it's a fantastic article. I don't want to go into detail. So, at the beginning, Nu, es negribētu tad varbūt tik detalizēt, bet runa ir par eseju Ezis un Laps no eseja Berlīna. Šī diskusija šodien mums pavēsta to, ka Latvija ir Latvija rūpēs par drošību, domā par drošību. Ja mēs runājam par mieru, ja mēs runājam par noturību. Paldies un aplaudēsim mūsu panelim. And as the French apparently are not here, I would like to say that French bashing is totally inappropriate. They are doing very well on defense and security. Un vispār gribu pateikt to, ka aizsardzībā un šajos centienos arī daudz dara Francija, nevajadzētu viņus arī nopelt.